Raidījuma 4. studija skatītājs Juris. Ūdens sildīšanai veikalā Depo iegādājās boileri ar klāt pievienotu grāmatiņu, uz kuras rakstīts ūdens boilera uzstādīšanas un eksploatācijas instrukcija. Taču, kā vēlāk izrādās, Juris ir nopircis nevis boileri, bet tvertni. Veikalā Juris noskatīja savai mājai ūdens boileri, kurā augsto ūdeni uzsildīs apkuras sistēmas karstais ūdens. Boileris augstajā stāvā stāvēja, ja? Bet apakšā stāvēja reklāma. Cenzīme augšā bija, bet te reklāmas grāmatiņa apakšā stāvēja. Veikalnī pārdevējs man pienāca klāt un jā, tas ir boileris augšā. Mājas pagrabā vispirms ar gumijas šļūteni izmēģinājis pievienot tikko iegūtajam pirkumam augsto ūdeni. Tad arī sapratis, ka ierīcei trūkst vienas detaļas. Pievienoju pie augstā ūdeni ātrāk, lai citur nebūtu atslēgts. Palaidu ūdeni, izrādās, ka nāk pa visām malām ārā. Tad tikai es uzzināju, ka tas nav boilers, tas ir parasts tvertni. Tur iekšā vēl vienā tvertne te jābūt. Sastāv no divām tvertnēm, ārējā tvertne un iekšējā tvertne. Ūdens boilera uzbūve. Metāla biezumas melnā metāla boileriem ir 3 mm, bet nerūsējošiem boileriem 2 mm. Tas ir rakstīts klāt pievienotajā uzstādīšanas instrukcijā. Juris nav nekāda blondīna, kura devusies iegādāties ūdens boileri, bet gan profesionāls santehniķis un saprot, kas ir kas. Vedis uz depo atpakaļ preci, kur darbinieki sākotnēji arī atzinuši, ka preces komplektācija ir nepilnīga un solījušies sazināties ar ražotāju. Taču vēlāk viņu domas mainās, jo preces čekā stāv rakstīts, ka Juris nopircis ūdens tvertni pirts krāsnī. Iegādāto preci veikals nemainīs, jo tā ir jau bijusi uzstādīta un apskādēta. Ieraugot veikala depo atsūtītās bildes, Jurim ir tikai viens sakāmais. Viņi saka, ka jūs atbedi šādu atpakaļ. Nē, meli. Lielākie meli. Viņi to, ko uzrāda, ka es pievienojos klāt, tas ir tīra meli. Man tikai bija vienīgā šauka augstais ūdens, tepat nāk no turienes. Ja Juris būtu boileri uzstādījis, kā apgalvo veikalā depo un pievienojis attēlā redzamās aprūsējošās atveres pie apkuras sistēmas, tad nemaz nebūtu uzzinājis, ka ir nopircis vienkāršu tvertni, kas augsto ūdeni nemaz neuzsilda. Ja es būtu pievienojies pie centra apkuras klāt, pie šitiem diviem, turpgaita un apakaļgaita, un būtu pieslēdzis augsto ūdeni un aizvadošo ūdeni, es attaisītu vaļā, mans ciltais ūdens arī nākt, tikai viņš nākt no katla, no centrāla apkuras. Pierādīt, ka Juris nav boileri pieslēdzis pie apkuras sistēmas, praktiski vairs nav iespējams. Tādēļ no patērētāju tiesību aizsardzības likuma puses Juris, diemžēl, nevar pretendēt uz preces apmaiņu. Ja tas cilvēks nopērk to preci, viņš viņu mājās drīkst izmantot tik daudz, cik tas būtu iespējams veikalā uz vietas. Tautā tik ļoti iecienītais veikals depo, kura apgrozījums pērn bija 219 miljoni, bet peļņa teju 12 miljoni eiro, ar masu medijiem konceptuāli runā tikai ar e-pasta starpniecību. Arī šoreiz par jūra 124 eiro vērto boileri. Vēršam uzmanību, ka klientu pienākums ir izlasīt un iepazīties ar preces lietošanas instrukciju pirms jebkuras preces uzstādīšanas, montāžas, sagatavošanas darbam vai lietošanas. Redījums 4. studija kopā ar Juri pabija veikalā depo. Arī tagad jau minētā prece atrodas pašā augšā un cenu zīmi, uz kuras rakstīts, ka tā ir tvertne, jebkurš izlasīt vienkārši nespēj. Tādēļ iesakām Jurim vēlreiz vērsties patērētāju tiesību aizsardzības centrā, lai noskaidrotu, vai pievienot ūdens tvertnē instrukciju par boilera uzstādīšanu ir korekti un veikals mierīgi var mazgāt rokas nevainībā.